Re, viss ēters ir te! Kārtējais klupiens nākamās valdības veidošanā, jaunas prasības no apvienotā saraksta. Un šoreiz apvienība vēlas parakstīt vēl vienu sadarbības memorandu un vērtēt vairāku ministra biedru amatu ieviešanu. Apvienības pārstāvis šodien tikās arī ar valsts prezidentu un iepazīstināja ar savu plānu. Un skaidrības par jauno valdību aizvien nav. Plašāk Madaras Līcītes sižetā. Panākta atbildības jomu sadale. Un tagad var sākties darbs pie valdības deklarācijas. Beidzot ir izrunāts tas, kas ir visai nedaudz kavējies, tas ir mēs konkrēti runājam par atbildības sadali. Kariņa kungam, nu melot nav labi, tīpaši, ja to daru pie prezidenta kunga. Šis tagad ir skarbi riktīgi, jo mēs izgājām viss ārā, saprotot, tā teikt, vēlreiz, teiksim, tā viss sapratām, ka mēs esam vienojušies par attiecīgām lietām. Viss tika pierakstīts, noformulēts un atskaņots. Viss teica, labi, ejam tālāk, tā kā drusiņ man ir vieglas mulsums iestājis šobrīd. Tādas diskusijas starp politiķiem valdība vakar vakarā un šodien apvienotā saraksta pārstāvji paši devās pie valsts prezidenta, lai iepazīstinātu ar savu redzējumu. Apvienība piedāvā nākamajiem valdības partneriem parakstīt vēl vienu sadarbības memorandu. Memorands 2 par uzdevumiem, kas ir veicami koalīcijai, un par finansiālo ietvaru, ko konsultējoties ar finanses ministrijas speciālistiem, mēs varam vienā, otrā, trešā ceturtā nozarē virzīt. Un tad tas iespējams ir tā solidāra atbildība izveidojās pietiekam labi. Apvienotā saraksta ieskatā ne tikai aizsardzības ministrijā, bet arī citās vajadzētu izveidot ministru biedru amatus, piemēram, bērnu un ģimenes lietu, integrācijas, augstākās izglītības un zinātnes. Grūti laiki mums ir priekšā, diemžēl grūti laiki, kur nāksies izšķirties par konsolidācijas pasākumiem, un tāpēc šī te horizontālā saite ar ministru biedru iesaisti no dažādiem politiskiem spēkiem horizontāli, ne tikai viena lieta, kad ir moderna eiropeiska lietu kārtība pārvaldē, bet otra lieta ļauj daudz vieglāk izšķirties par tiem konsolidācijas pasākumiem, kuras gan arī izvēlēsim pārliecināts, mēs maz nevarēsim savādāk tikt ārā no šī -7% deficīta. Atbalstošas piedāvātajai ministru biedru amata izveidošanā ir valsts prezidents Egils Leviķis, kurš norāda, ka jāmodernizē valsts pārvaldes sistēma un līdzīga amata ir arī citās Eiropas valstīs. Šis priekšlikums, ko apvienotais saraksts virza, ir pareizs, un tad, protams, ir jāskatās, kurās jomās tas ir nepieciešams. Un tas ir atkarīgs arī no valdības uzstādījumiem, kas ir šīs prioritātes. Pārsteigumu par piedāvājumu pauž topošie valdības partneri, taču viņi ir gatavi uzklausīt priekšlikumus. Man šķiet, ka dokumentu apjoms ir tas būtiskākais instruments, ar ko var panākt, ka valdība labi darbojas, ka ministrija savā starpā labi sadarbojas, bet tie priekšstati var atšķirties politikā dažādiem partneriem, dažādiem politiķiem, līdz ar to, protams, mēs esam atvērti sarunām, lai meklētu kompromisu. Es gribu teikt, es sākam darbu pie deklarācijas. Situācija ar valdības veidošanu šodien tika vērtēta arī apvienotās saraksta frakcijā. Ne visi esot sajūsmā par to, kā notiekot sarunas. Frakcijas kolēģi, pirmkārtām gribam zināt, kas ir šīs lietas, ko mēs kopā paveiksim. Partijas apņēmušās līdz nedēļas nogalē sagatavot uzmetumu valdības deklarācijai. Tāpat tikšot rīkot semināri par valsts budžeta finansējumu atsevišķām nozarēm. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.